Salas novada kūdras ieguves vietā Gargrode šobrīd sākušies sagatavošanas darbi jaunajai kūdras ievākšanas sezonai, kas būs nākamajā gadā. Purvā tiek rauti celmi, tīrīti grāvi, tāpat turpinās vasaras laikā ievāktās kūdras izvešana. Aizvadītā sezona bijusi veiksmīga, beigusies jau augustā. Mēs šeit Gargrodē ievākto kūdru pārsvarā vedam uz savu saistītu uzņēmumu uz Valli, kur ir rūpnīca, un to pārstrādājam dažādās frakcijās un dažāda tilpuma maisos un ražojam arī kūdras substrātu. Un tā realizācija ir aptuveni tālāk, aptuveni 70 valstīs visā pasaulē. Kūdras ieguves vieta vietējiem salas iedzīvotājiem ir papildus darba vietas. Sezonas laikā purvā tiek nodarbināti līdz 35 cilvēki. Pastāvīgi visu gadu šeit strādā uz pusi mazāk. Šīs gads kūdras ieguves vietai Gargrode ir jubilejas, aprit jau 20 gadi kopš tās dibināšanas. Lai gan kūdras veiksmīgu ieguvi lielā mērā nosaka dabas labvēlība, kūdrē nepatīk mitrums un pārlieku liels sausums, Gargrode vadītājs Gunārs Cankulis šo nozari raksturo kā perspektīvu un stabilu. Ja runā par kūdras nozari, viņa attīstās Latvijā diezgan spēcīga. Jā. Pa visu Latvijas atceltas ļoti daudz jaunas rūpnīcas. Ekonomiskās krīzes parasti kūdriniekus neietekmē. Jā. Tas tikai veicina viņu kūdras realizācijas apjomu. Un, nu, visādā ziņā nozare darbojas kopumā veiksmīgi. Latvijā kopumā purva ar kūdras atradnēm aizņem aptuveni 10% no Latvijas teritorijas, no kuriem kūdras ieguvi notiek tevi 4% apjomā. Turklāt Latvijā ir purvi, kas šobrīd nav kartēti un pārbaudīti. Arī tajos iespējams varētu notikt saimnieciskā darbība. Es arī pārstāvu Latvijas kūdras ražotāju asociāciju. Mēs esam iestājušies par to, lai visādā ziņā kūdras purvi, nu purvi visu kopumā, ja, tiktu kartēti un beidzot būtu skaidrība, vai Latvijā kūdras ražošana būs ilgtermiņā vai pēc gadiem 50 viņa beigsies, ja nebūs jau no platība. Šobrīd Gargrodē kūdras ieguves teritorija aizņem aptuveni 300 hektāru lielu platību. Darbs šeit kūdras iegūšanā droši būs vēl 25-30 gadus.